Tās novada doma savu budžeta deficītu iecerējis lāpīt uz to cilvēku rēķini, kuri pie tā radīšanas nekādā ziņā nav vainīgi. Tā uzskata šeit sanākušie pašvaldības kultūras, bērndārzu un citu iestāžu darbinieki. Tas ir čaurais budžeta maiss, kāds mums te izskatās. Nu, jo finanses Tās novadā neturās nemaz. Ja var nonākt no 8 miljoniem plusā līdz 8 miljoniem vismaz mīnusā, nu tad tas maisiņš ir pavisam caurs. No visiem iecerētajiem taupības pasākumiem lielāko satraukumu kultūras iestāžu un bērndārzu darbiniekos radījusi iecere atbrīvot no darba 25% strādājošo, bet atlikušajiem samazināt algu par 10%. Būtībā kultūras dzīve ir paralizēta. Un kā tas veidotos nākotnē, nu, tad kopumā man jāsaka, ka kultūra ir apdraudēta šobrīd. Mums nekad nav bijis neviena lieka darbinieka. Katrs darbinieks ir sevi pilnībā attaisnojis un ir vajadzīgs. Skaidrs, ka ne šī neizdošies projekti, ne viss īsti jā nav. Kultūras iestāžu atbildība. Jā. Un tas tāpēc es jautājums ir, kāpēc mums ir jāmaksā par šo citu kļūdām un kāds šām kļūdām ir vārds un uzvārds. Tad mēs arī gribētu zināt, kurš tad atbildēs, jo tad, kad prasa no mums, tad mums vienmēr ir jāzina, jāvar atbildēt. Nu, mēs arī gribētu saņemt šīs atbildes. Es 43 gadus strādāju bērndārzā. Un tik nenovērtēt, es vēl neesmu jutusies nekad, kā pēdējos gadus, kāda ir vispār pašvaldībās notiek. Domas deputāti pirms sēdes iznāca uz sarunu pie protestētājiem un brīžiem šīs diskusijas gāja augstos toņos. Jūs par mūsu budžetu rīkojaties kā par savu kartupeļu lauku. Pagaidi. Šī situācija ir ļoti smaga pašvaldībā un kaut kādas reformas skars tik vienu. Pat pašvaldības darbinieki, ne tikai kultūra, arī sportistus, arī darbiniekus, administrācijas darbiniekus, pārvaldes, visus. Tādā situācijā mēs esam nonākuši un mums viņi ir jārisina. Kādai tā situācija izveidojās? Kā šis 8 miljonu mīnus radās? Tur ir daudz dažādu faktoru, ja, tur ir salikušies kopā, tātad šis atbalsta finansējums no pašvaldību izlīdzināšanas fonda samazinājies, ir atalgojuma kopējais fonds palielinājies par 5 miljoniem gandrīz, kredītu maksājumi dubultojušies, nerealizētie projekti, kur nav apgūts publiskais finansējums. Iedzīvotāji bažas gan daļēji ņemtas vērā, jo no ieceres automātiski atbrīvot 25% pašvaldības darbinieku, doma tomēr atteikusies, to aizstājot ar saīsinātu 4 darba dienu nedēļu. Tas gan nozīmē, ka daudziem algas saruks vēl vairāk, jo vienlaikus samazināsies gan slodze, gan tiks piemērots 10% algas samazinājums. Vienlaikus domas vairākums noraidīja opozīcijas deputātu priekšlikumu solidaritātes vārdā samazināt domas vadības un deputātu algas par 20%. Tās tiks samazināts tikai par 10%. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.